Čau. Pato krāsu, klausies, gaiša zila krāsa, man liekas, priekš cīņas ne īsti laba. Tur drīzāk kaut kādu sarkanu un ar melniem burtiem. Es domāju, lai ir sarkanas, lai ir tā dramatiskā mūzika fonā, lai ir sarkana krāsa, lai ir melni burti. Nu, kaut kas tāds jau gaiša zils, tā ir kaut kāda vecīta cerība krāsa, bet man liekas, ka cīņai pārāk tur nepiestāv. Tur funk Andris Kriņš, funk Niks Enziņš, funk kurš kuru, 9. marts, Godvilla, biļetes bez rindas tur un tā. Bestis ir ok, kaut gan mēs būsim ringā, nevis būrī. Bet svarīgs ir krāsas. Krāsām jābūt agresīvām. Sarkans, melns, saproti? Nu, kā tev iet? Čau, Andris. Jā, Edgars. Čau, Liena, jā. Jā, nu par jums daudzas internetā dzirdīs, kaut kas traks notiek apkārt. Būs labs, lasies. Nu, jā, tā, viņš tikai nav sakots, baigi steidzos atpeties. Īstās, jā? Jā. Redzēji to neideju sagatavošanos cīņai? Ar zuti? Jā. Redzēji, jā. Nu, un kā? Ne, nu divējādas sajūtas man, protams, pārņēma. No vienas puses man bija iespēja paskatīties, kā viņš vispār stāv, tas Niks ringā. No otras puses skaidrs, ka it kā viņš bija pelnījis, lai viņam iedod iekšā. Jā. No trešās puses man liekas, ka nu, nevajadzēja viņu tā anštaukāt, jo tas būtu tas pats, ka es teiksim sist kaut kādu piektās klases skolnieku. Jā. Bet es redzēju Zutim to video, ka viņš to pamatoja, ka principā viņš būtu gatavs sist viņu katru dienu. Jā. Bet kas man no šīs cīņas haipa viedokļa nepatīk, tas, kad neviens nav redzējis mani ringā, kurā es arī nekad dzīvē neesmu bijis. Jā, nekad neesmu bijis, jā? Es neesmu nekad mūžā bijis ringā, es neesmu bijis nevienā cīņas treniņā, nekad savā dzīvē. Un arī Niku neviens nebija redzējis. Man liekas, ka tur priekš mūsu tās cīņas haipa labāk būtu bijis tas, ka neviens nav redzējis ne viņu, ne mani darbībā, un visiem būtu interesanti, kā tas izskatās. Nu, tagad viņi redzējuši to Niku darbībā, principā bezdarbībā, jā? Nu, ka viņš ir nolis pret Latvijas, saprot, ka labāko smago veču šobrīd, jā? Jā. Nu, un tā, jā? Tas, kad tur gribējās iedot pa tās, viņam tīri personīgi, tam Nikam tā viņa personīga darīšanas nenosot. Viss sākās ar to, ka mēs Lien kaut kādā veidā sakarā ar to, ka mēs jā, cilvēkiem vislielākās bailes pasaulē ir nevis no nāves izrādās, jā. Bet cilvēkiem vislielākās bailes pasaulē ir no tā, ko par viņiem padomās citi cilvēki. Jā. Un tad, lūk, tieši šīs te bailes mēs ar Lienu varonīgi ignorējam. Jā. Un dzīvojam tā, kā mēs vēlamies, sakam, ko domājam savos laivos un tā. Un līdz ar to mums pēkšņi sabiedrība pievērst nenormālu uzmanību, daži saka, mēs šūpojam ģimenes vērtības, kaut kā mūsu sabiem ir 6 bērni un tā tālāk. Un mēs paņemam baigo sabiedrības uzmanību, un tas neic uz to palika residīs, jo viņam ir atkarība no būšanas uzmanības centrā, un viņš man kaut ko tur uzbrauca, jā. Es izaicinu tev uz cīņu, ko tu, jā. Un tam mums bija tā slavenā vana, kurā es tur atkārinājos. Ar tas bija speciāli, vai ne? Ne, tas nebija speciāli. Un kas man šokē, kad iedomājies, kad sabiedrība, tiksim, es sēžu vanā ar atslābušu dzimumocekli karstā ūdenī, jā, kurš tiešām nav pārāk lielsnī brīdī. Un debīlā sabiedrība runā par to, ka tur Kivičam liels vai maziņš, viņi nestot, ka vīriešu loceklim ir nozīme, kāds viņš ir erekcijas stāvoklī. Un vēl ir jautājums, vai šo dzimumocekli, kurš ir erekcijas stāvoklī, viņš spēj apmierināt savu sievieti. Jā, nevajag viņam apmierināt. Kas mums rekords, Liena? Atceries? 13 orgasmu dienā. O, pa vienu dienu, jā? Jā. Nu, spēcīgi. Nu, tas ir... Jā, man logas vīts, man teica, kaut kas jādara, es nezinu, kas jādara. Jā, var logu attaisīt mierīgi. Jā, pavasarīt cilvārā. Un tad viņš uztaisīja vēl vienu video, Eva, tu ar savu mazo desiņu, jā? Es vispār nekad neesmu, piemēram, spriedz par vīriešu kaut kādu dzimumocekļu izmēriem, pēc tā, kāds viņš ir atslābinātā stāvoklī, jo skaidrs, ka vispār to arī kā veci zina. Viens, ka tu ir augstā jūrā, otrs, ka tu esi pēc sporta, ka tev asins viss ir muskuļos un tev tajā locekli vispār no asins, otrs, ka tu esi karstā vannā un tā tālāk. Un tad viņš kaut ko sāk dirstot par to man mazo desiņu kaut ko bez tev kā. Un tad es sāku domāt, klausies, varbūt atsaukties tam uzaicinājumam, varbūt sabiedrība ir interesi par tādu cīņu. Es ņem atbildēju, ka es pieņemu izaicinājumu. Un tā viņš uzbrauc Lienai nākošajā video. Viņš uzbrauc Lienai, ka viņš savāks man blondo žurku, kaut ko tā un tā, un es teicu vecīt, jo šito tev toču nevajadzēja teikt. Jā. Un tad es uzvilkos, un tad es sapratu, ka tā cīņa ir jānotiek. Jā. Jo es jau sen pateicu, ja kāds pieskarsies Lienai, viņš dabūs pa muti. Es tā pateicu.
Un es zinu, ka es to varu arī izdarīt. Tas Valmieras teātra aktieris uzzīmē karikatūru ar Lienu, kuriņu bija attēlota kā nāvi, viņa trīs bērnu māti. Es uzrakstīju Faceity, ja kāds apvainos Lienu, viņš dabūs pa mutu, un es to varu izdarīt arī Valmieras teātrī, uz skatuves izrādes vidū, parādoties ne no kurienes. Tam momentā bija pusotru tūkstoši šeira, agresīvais Kiviči. Tas nekas, ka Džeks aizstāv meiteni. Kā domā, tu atšķaukās ar viņu? Es domāju, ka jā. Kurā raundā? Nu, es domāju, ka pirmajā raundā viss arī beigsies. Jā. A tu vispār tagad gatavojies tam visam, vai ne? Es visu laiku esmu bijis labā formā vispār. Man ir tā, ka, ja es, teiksim, varu tur simtiņu izspiest kaut kāds 12 reizes no krūtīm, pievilkties 17-18 noskriet čiriku stundas laikā, tad es jūtos, ka es esmu formā. Jā. Bet kā mēs ar Lienu iepazināmies, tā mēs pārcēlāmies šampāniešu un mīlēšanās režīmā un pizza režīmā, tā kā es 3 mēneši nebija neko darījis. Bet tagad es atkal atsāktu krosiņu noskrēju, vakar tenisu uzspēlējām, tad šodien es eju uz zāli, rītdien man ir es pirmo reizi mūžā iešu boksa ringā un kaut ko pasparingošu, jo es vispār dzīvē kāvies kaut kādas 3 reizes uz ielas. Nu, pruka man ir iekšā, man ir, nu, es zinu, kā sist, kā iet virsū, lekt atpakaļ, pamainīt kaut kādu leņķi, ja, tur kustēties apmēram, ja, bet skaidrs, ka es iešu virsū visdrīzāk, nu, es nezinu, es redzēšu, ko viņš darīs, bet... Cik tev vispār svars ir? Tenis simtiņš. Simtiņš, jā. Neic saka viņam 90, bet kaut kā neticās. Viņš, starp citu, viņš kad nostājās blakus, viņam ir tāds... Viņam ir tie kauli tādi lieli, viņam tāda galva arī tāda palieli. Gribas par to galvu iesast, jā. Viņš man saka, kur ir kuņģis? Nav, jā. Where is kuņģis? Jā. Zinu, ko es vispār teiksim, skatoties uz bokseriem brīnos. Jā. Viņi lēkā ar aukliņām, viņi trenējās divreiz dienā. Jā. Kā viņi pamanās saglabāt tomēr tos vēders un tos gurnus? No ēšana varbūt nepareizi. No kličko savas, heis savas, ja nu visi, jā. Kā? Es atceros, ka Pavetkins cīnījās ar Kličko. Es domāju, atnākt, nu, ka viņš dabūja iekšā. Es domāju, kā var atnākt uz cīņu, tā kā principā pat ar lieko svaru. Nezinu. Es domāju, ka tā ēšana nepareiza. Vai... Kas tā pasaules līmeņa veči nezinu, kā jāēd? Viņš jau 10 štukas dos. Nē, nu viņš man nedos nekādas 10 štukas. Nedos? Viņam nav, man liekas, nekā 10 štukas. Viņš man aizvakars arī, ka viņš saka, ka ir 10 štukas, bet es neticu, ka viņam ir. Un lielākā daļa sabiedrības arī neticu. Nu, es arī neticu, ka viņam ir 10 štukas. Nē, es vienkārši šeit rubīties dēļ Lienas reāli. Jā. Nē, ja kāds uzbrauks manai sievietei, es jau viņam viss pamūtu. Jā. Es domāju, ka es saviem 100 kilogramiem, teiksim, ar savu fizisko kondīciju varētu tā kā paturēties ilgi pretīgi un izvērt. Jā. Nu jā, tur neidam īpaši nesanāca izpausties tajā sestdienā. Nē, nu es domāju, ka es, teiksim, protams, ka tādu cilvēku citas Kristaps ilgi boksēju, daži viņi kāds... Nu, ilgi. Gadus. Es arī, tas ir cits, ka tu esi bijis, bet es domāju, ka es tur paturētos ilgās pretīs stipri ilgāk. Man būtu interesanti, es nezinu, ja man iepatiksies viss šitais patrenēties kaut kādu pusgadu, gadu un tad pamēģināt iziet pretī, ja? Mēs nevaram mierīgi padzīvot. Ja, visu laiku visi trobulē, visi grib iet. Vienu dienu bāriņu tiesa mums ņem nost bērns, otru dienu mēs esam izturši zobu. Mēs aizem uz zupu restorānu, pasūtam kāpos zupu, mums atnes grūbas ar gaļu un papriku. Jā. Mēs prasām, kāpēc grūbas, gaļu un papriku. Un tā vietā, lai viņi atvienoties, kas jums nepatīk, ko jūs te borziet, un tu ko, un ko tu suči, sāk mums grūzīt virsū. Un mēs sviedām pa viņiem ar apelsīniem, viņi uzrast, ka Kiviči izsita zobu oficiantai. Portāli, faktiski mēs ar Lienu vairs neesam cilvēki, mēs esam klikšķi. Jā. Portāli sacenšās šobrīd, kurš uzrakstīs briesmīgāk virsrakstu par mums, lai dabūtu vairāk klikšķus, lai dabūtu vairāk naudu un tā tālāk. Jā. Es domāju, ka mēs, mēs šobrīd barojam kādas 50 ģimenes Latvijā vismaz. Visu Latviju par to vien runā tikai. Jo, ko mēs darām? Mēs mīlējamies, mēs dzīvojam kopā, mēs kaļam nākotnes plānus. Mēs neko tādu nedarām, bet kas ir interesanti? Ja mēs ejam pa ielu, mums visu laiku fočē, mums prasa autogrāfs, un ja mēs ejam pa ielu, mēs tipa zīmējamies. Ja, teiksim, kāds cits pāris iet pa ielu, viņi iet tikai pa ielu. Okay, mēs esam gājuši, es zinu, ka Latvijā šobiznesā viss baidās no žurnālistiem. Jābūt ar labām attiecībām ar žurnālistiem, nedod Dievs par tiem sliktu uzrakstīs, tu nepatiks vairāk sabiedrībai. Jā. Un ja tu nepatiks sabiedrībai, tad tev nenāks uz koncertiem visu Lienu divsā žurnālistiem. Savukārt mēs ar Lienu tieši varētu dodam iekšā žurnālistiem. Sakam, kā jums nav kauna? Kā jums nav kauna rakstīt melus visu laiku, jā? Un līdz ar to mēs, tā kā, mēs ejam pret vispār pieņemtajām normām ap divu kopā. Nu, līdz ar to, principā, to ažotāžu mēs esam izpilnījušies ar to, ka mēs vienkārši esam atšķirīgi un mēs domājam savādāk. Un atklāti. Mēs braucam prom 11. martā, jā. Un uz ilgu laiku? Nu, līdz vasarai noteikti. Jā. Un tad skatīsimies tālāk. Ko tu darīsiet? Es nezinu,
mums būs kaut kāds finansiāls spilvens, jā, līdz kaut kāda drošības nauda. Jā. Mēs gribam dzīvot valstī, kurā mūs nepazīst, kurā mēs varam būt citā, dzīvot citā mentalitātē, starp savādākiem cilvēkiem, sabiedrībā, jā. Kuriem mēs neizsakām neko, kas mūs neaiztiek. Es nezinu, es varu strādāt bārā par bārmeni, Liena var strādāt viesnīcā recepcijā, es varu spēlēt akustisko ģitāru bāros un krogos un tur labi par to. Bet Latvijā vairs nav ko ķert, jā? Ne, nu, Latvijā, es varu, tā kā mums iznāca tā dziesma, tā mēs mirdzam, tā mēs gaistam. Foršu dziesmu, ja vien tie idioti to neciedātu. Respektīvi, ka tas vārds iet pa priekštam darbam. Jā. Ja es savas dziesmas sadotu tur, piemēram, kaut kādam, nezinu, Goram vai sadot savas dziesmas tur, kas mums gaišais tēls ir, nezinu. Kažam! Jā. O, kažam jauna laba dziesma, ja tā ir Kiriča dziesma, neesi viņas normāli nevar paklausīties, bet Kiriča tāds un šitāds. Ko es varu pateikt Neidam? Liena es tik nevajadzēju. Tu var dirst, ko tu gribi, tu var haipot, kā tu gribi, tu var izpausties, kā tu gribi. Es zinu, tev ir uzmanības deficīts. Nekad neaiztiec manu sievieti, nekad mūžā. Ja? Un par to jāmaksā ar asinību. Un tas būs ātri. Tev gaisma ātri izdesīs. Tu neko nesapratīs vispār. A tā bilde, kas tur tā bija noplūdusi? Tā ir reāla bilde. Nu, mēs filmējam seksu video ar Lienu. Tas bija screenshots no seksu video, kurš atradās manā telefonā. Pieauguši cilvēki. Tā bilde atradās manā telefonā un viņi vienkārši izkakoja ārā, jo man ir bijušais ievēr manu Gmail paroli. Jā. Un man bija tas telefons sasinhronizēts ar kaut kādu Google Drive vai ko. Jā. Es arī pats baigi nečaknīju, nu tu viņi jau iztiksē no turienes ārā. Bet ja kāds tajā telefonā ir ticis iekšā, tad viņam visi viģiki arī ir. Kā, labi viģiki ir? Nu viģiki labi, mēs paši pavākamies taču. Tik vajadzētu citiem pamācīties. Nu super, paldies tev! Paldies! Paldies tev arī! Paldies! Viekur Lienai končas. Nocik jau! Jā? Kad tu būs iekšā? Es domāju, ka šodien, rītdien. Nu es tur ātri, tur nekas tāds nav. Nu tādā pašā formātiņā. Jā, dāčiks, dāj. Dāj, vēlreiz. Dāj, čau! Dāj, turās! Dāj! Dāj. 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 Dāj.